Vēsais pavasaris un vasaras sākums būtiski ietekmējis arī krummeliņu ražu. Šogad tā ir mazāka nekā iepriekšējos gados, kā arī ogas augstā laika dēļ nogatavojušās salīdzinoši vēlu. Pagājušajā gadā bija mazliet labāka raža melenē, bet šogad ietekmēja vēsais laiks pavasarī, ziedēšanas laikā. Apputeksnēšanās bija traucēta, tā kukainīša nelidoja tik aktīvi, kā viņam vajadzēja, un tas ietekmēja arī ražas. Līdz ar to ir, teiksim, kādu trešdaļu zemāk raža nekā pagājušajā gadā. Pagājušajā gadā biju un viegli lasījās, jo tad bija ļoti nogatavojušās ogas, bet tagad ir ļoti uzmanīgi jālasa, jo no ārpus izskatās kā zila, bet kad apgriež otrādi, tad ir tāda zaļa sārta vēl. Zemnieku saimniecībā Jāņkalni krummelenes aug 6 hektāru platībā. Kaut arī krummeleņu audzēšanā ir jābruņojas ar pacietību un tās ir prasīgas, saimnieki atzīst, ka iegūtā oguraža ir pūliņu vērta. Pat pirmsākuma ideja, protams, radās no mūsu tēva, kurš šeit ir pensionārs, mēs viņu saucam par senioru, kad viņš atveda nedaudz stādus un arī ogas parādīt un teica, ka mēs varētu mēģināt šādu audzēt, jo pirms tam mēs audzējām jau sākām ar rabarbariem, lielogu dzērvedēm un izdomājām izmēģināt arī lielogu melenes. Un tā pamazām gadi gāja, pamazām ieaugās un stādījām uz priekšu un pavairojām stādiņus. Un tagad jau daži gadi jau mums jau ir lielākas ražas, ka varam priecāties paši. Melenes ir viens no bagātīgākajiem antioksidantu avotiem. Tās satur daudz vitamīnu un ir būtisks šķiedrvielu avots. Savas vērtības dēļ ogas piesaista lielu interesi un ir daudz cilvēku, kas izmanto saimnieku piedāvāto iespēju ogas lasīt barterī. Cik es esmu lasījusi, ka krūmelenes ir vērtīgāks par mežmelenēm. Tas barteris tādā ziņā vilinoši, ka vienkārši dabā var palasīt tāpat, padzīvot svaigā gaisā un pierējas ar kaut ko varbūt apelnīt un iznāk tas spainīt slātāk. Jāpiecājas par cilvēku interesi, atsaucību uz lasīšanu un apvienātiem lasītājiem. Tas ir ļoti prieks, ka salasa melnā mutēm iet dienas beigās laimīgi, pārlaimīgi no tīruma laukā. Tas viss priecē.